Es tam varu dročīt. Pusstundi, ja, kaut kādu? Kurš es piecas? Šodien, šodien, tā kā. Nu, baigi labi, labi tāda rutīna. Tā, nu, mēs esam no tās reizi. Baigās tieši, neizstaipījos vispār. Nevajag staipīties, Kristof. Tas ir mīts, mīts tikai. Ar Einsteinu. Einsteins laika teorijas čapstrīt man. Nu, viņi jau kopā, es saku, nu, tā kā, es jau čotu. Krīzi, ka nestaipījos. Uzvienais teica, ka muļķības tās, nu, nav pierādīts. Okay. Viņš pavēlkās uz šitām konspirācijām, jā? Jā, ir kāds reizi. Šitā jaka, tas ir piķies. Šitā ir baigā pūts. Mīlu viņu vietās. Baigā pūts, baigā. Laba jaka, jā? Labāk, kā... Reizi jaka. Tā, nu, tā, ka viņa tā der man tā labi un tad... Es nevaru saprast, kāda viņa ir. Viņa ir tieši ideāls. Tu ventilējies? Jā, nu nevar mīnusā, es izskrēju kaut kad mīnus divos, lietu un nenormālā vētā, tad iepūst, bet nu viņi nākam mīnus. Jā. Ā, jā, celma var, jā. O, jā, šitā labi ieliņa. Tā kā tur ir, nu, riteņa pedāls, kaut kādas elektroniskās mašīnītes puses izjaukt, kaut kādas ēdienu gatavojumu, tā kā viņš malas kandom. Tas vārtīja. Jā, šitā ir ļoti laba vieta. Šis labs fains tev. Nu, diezgan naisiņš kāds urbānā vidē. Izveidoju savu paradīzi. Šitas traka vienš, nu, vienmēr tev... Jā, jā, ir tādi kriptos lielos logus, bet ir pilsētā kaut kādā. Jā, mēs vienš stāvam, es redzu, kā viņi tur dzīvo. Sēdē, vā, beigās notiek, ka dzīvo vai no tā pohoja, vai no tā maiskarīja. Šitā vienš pohoja. Zaudzēšu tāds... Arī nepārāk augsts. Spīdīgs, jā. Piesvārtētas pārst. Tā tad ir tāda vātruma, nē, bet treptāpa viena, kurā mēs tiekam iekšā, tur mums tiktu zjumt. Da, jā, tā, jā. Šeit to bildi, bet... Kurzemes prospekts? Kurzemes prospekts. Tev nav cīm, jā. Es... Nē, nav baigi silti. Vispār ir iekšā mūsu kartē? Mēs skieram tur diezgan nekā. Jā, jā, jā. Jā, nu pastīties, jo uz kārtu vismaz uz šito pusi varētu nopast. Jā, jā, davai. Bet tu vai tika tā uzlīdz, uz 9. Uz pašu... Riga rooftop gojas. No metāla durvis. Man jau paranoja. Bet šīs liekas, ka tev bijis, bet ne. Es kā vietu durvumu liekam, es tikai nekušu. Es tieši biju atstādu mājas. Vajadzēja liftu brukt. Atstāpēc stāvs, bļēns sportisti. Kaut baigi nesit kājas. Jā. Tā joba. Nē. Lāc vēl. Vispār neticam. Es tu vari pārlikt uz otru māju? Ā, Nē, pāriet, paskaties. Tad trepītis ir. Tad trepītis ir. Tas jau it kā nekas, vai ne? Es tikai šmēģinu pārīt. Zinu, kas būtu labs. Tā kā nāk džeks, aizties fiksiet un aizslēdz. Tad jau jāiet, bet to tur, uz otru jau. Jā. Ārpēc, tas tik būtu murgs ļaunākais scenāri ieskicēja. Ej, tuvāk!
Latvijā un negrib iekšā. Un tā ir gultiņa. Atkal tāds dzīvos nav, tas ir mūsu dalībnieks. Nu, sportiskāk. Skolotāji.